Re, viss ēters ir te! Pastāvīga žoga izbūve uz Latvijas-Baltkrievijas robežas jāsāk jūnija beigās. Tā atsaucoties uz būvnieku grafiku informē uzņēmumā valsts nekustamie īpašumi. Tiesa, kamēr žoga ierīkošana pirmajos prioritārijos posmos jau sāksies, citos vēl turpināsies projektēšana. Atsevišķi posmi no šiem prioritāriem, teiksim tā, kur ir daudz saržītāk šie risinājumi, kaut vai tunelis zem dzelzceļa sliedēm, pārbraukt uz tātad un arī, kur ir varbūt reliefs ir daudz saržītāks, tur tā projektēšana būs nedaudz ilgāk, iespējams līdz tātad jau rudenim, un būvniecība tur tad uzsāksies gadu nogalēm. Būvniekam un projektētajam Citrus Solutions kopumā uzticēta žoga izbūve 84 km garumā. Pat laban grafika liecina, ka tā turpināsies līdz nākamā gada martam vai aprīlim.